Ne tagad kaut nevilksim garumā un sagaidīsim ringa zilajā stūrī pieredzējušais bokseris no apvienotās karalistes. Ladies and gentlemen, please welcome the blue corner of the ring, Danny Williams. Denis Williams iespējams ir vārds, ar kuru man nav jāiepazīstina, jo šis sportists ir slavens, protams, ar vienu lielu notikumu. 2004. Gadā viņš kļuva par vienu no sešiem bokseriem, kurš uzveica nevien citu kā pašu Mike Tyson. Denis Williams tajā pašā 2004. Gadā cīnījies par WBO pasaules čempionu jostu divkaujā ar Vitali Kličko, kurā 8. Raundā piekāpās ar tehnisko nakautu. Šis sportists ir izcīnījis daudz dažādas titulus dažādās versijās, bet pašu svarīgāko titulu pasaules čempionu jostu tā arī savā īpašumā nekad nav iegūst. Pēdējās desmit cīņās viņš vairāk vai mazāk ceļo pa Eiropu, bet rekords vēl joprojām neskatoties to, ka Denijam Viljamsam pasē jau 46 gadi. Ir diezgan zolīts, desmit cīņās, septiņas uzvaras. Un pavisam nesen šā gada sākumā Denis Viljams pirmo reizi profesionālajā karjerā sarūktināja Boban Filipoviču, kuram uz to brīdi bija nevainojams rekords 24 cīņas, 24 uzvaras. Un šodien Denijam Viljamsam, kurš Latvijā viesojas jau trešo reizi, pirmo reizē, Denis Viljams 2013. Gadā piekāpās Mairim Briedim, 3 gadus vēlāk viņš uzveica Edgars Kalnāru. Šodien viņam pretī Kristaps Zutis, boksers, kurš profesionālajā boksā aizvadīs 9 cīņas, 6 uzvaras. Vienā cīņā piedzīvojas zaudējumu, bet divās mačos fiksēts nešķirts. Tātad pionieris, prieks būs šeit. Jā. Jā. Ej. Nātri tā kā Kristaps Zutis šodien dzeļ. Ātri saprotams un tas, ko šodien priekšā ceļ. Argumenti spēcīgi, brīdis, kad nav rēcīgi. Brīdis, kad tu nožēlos dzīvi, kas ir grēcīgi. Nātri tā kā Kristaps Zutis šodien dzeļ. Ātri saprotams un tas, ko šodien priekšā ceļ. Argumenti spēcīgi, brīdis, kad nav rēcīgi. Brīdis, kad tu nožēlos dzīvi, kas ir grēcīgi. Pārsteigums krūts, kad ringā nonāk balamūtis. Es rūkāju stūģā, kā sporta zālē zūks. No totāla krahu iespēja paglāpties sabils. Ar katru mīļu brīdi, vai tu redzi, kas bija sabil? Amatieriem vairāk nepalīdzēs slaist tehniku. Saistinās jārēķinās nākotnē ar tehniku. Ko pārvalda smags var, nojaust tu pats var. Vien cilvēku armiju nevajag cits, viss pats tad. Kučainiem nu pazūd daudz protīgas mīnas. Kristapam Zutim, kā es minēju, aiz muguras 9 cīņas, 6 uzvaras, 1 zaudējums un 2 mačos fiksēts nešķirts. Vienīgo sakāvu piedzīvoja savā debijas mačā 2017. Gadā tiekoties ar Reini Porozovu. Kopš tā brīža Zutis nav piedzīvojis nevienu zaudējumu, turklāt kopš 2018. Gada aizdot 6 cīņas visās izcīnīs uzvaras pirmajos raundos ar nākautu. Viennozīmīgi šī vakara mača pie Zutiša karjerā ir pats nozīmīgākais duelis, kādā viņš līdz šim ir piedalījies. Daudz min Denija Viljams vecumu, bet ja paskatāmies pasaules top simtniekā smagajā svarā, var atradīsim vairāk 10 boksers, kuri iekļūš šajā reitingā. Top simtnieks, tās ir kaut kas. Tāpēc bokseri, kuri ir virs 40 gadiem, tas neko nenozīmē. Smagajā svarā tas nevienmēr ir. Protams, Denis Viljams vairs nav tas Denis Viljams, kurš bija 15 gadus apakaļ, kurš uzveica Mike Tyson. Jā, mēs daudz ko esam dzirdējuši, ka Tysons bija norietā, Denis tas bija tikai karjeras sākums, bet īsti jau patiesībā tas neatbilst. Denijam Viljamsam uz to brīdi bija 31 gads, un viņš jau bija noformējies boksers. Savukārt, Mike Tyson bija 38. Un ar Mairu Briedi savulaik Denis Viljams. Ui! Viss!
šeit ir viss. Izskatās, ka te ar to viss ir beidzies. Viss. Cīņa ir galā. Cīņa ir galā. Un Kristaps Zutis. 7. Reizi pēc kārtas. Cīņa beidz pirmajā raundā. Viens sitiens un leģendārais Denis Viljams ir uz ringa dēļiem. Apsveic Kristaps Zutis ar fantastisku panākumu. Viņš Deniju Viljamsu uzvarēja pirmajā raundā. Jāpiezīmē, ka Denijs Viljams pirmajā raundā pēdējo reizi krita 2017. Gadā. Un toreiz viņu nakautā aizsūtīja poļu smagsmars Andžejs Vašriks. Ļoti slavens boksers, kurš jau ir noslēdzis karjeru un noslēdzis karjeru ar ļoti labu statistika 33 uzvars, viens zaudējums. Kristaps Zutis kļūst par vienu no rētajiem bokseriem, kuram izdevies Deniju Viljams uzveikt diezgan veikli viena raunda ietvaros. Kristaps Zutis! Wow. Pirmām kārtām es domāju, ka Kristaps ir pelnījis fantastisks aplausu un ovācijas par šo, lai arī īso, bet es teiktu, ka pat vēsturisko uzvaru. Mēs dzirdējām pirms cīņas par... Priekstiņu pamēr šurpus tikai iesildījos, ē? Nāc šurp priekstiņu skatītāji, možu grib redzēt jau šodien kaut. Atrads, kas saukt ārā. Priekstiņu! Kristaps, bet apakaļ pie šīs te cīņas skaidrs, ka pretinieks komentārs īsti neprasīja, cik tu biji pārliecināts par sevi, par savu uzvaru un vai par šādu iznākumu biji pārliecināts? Es centos, man kā vienmēr uzdevums pirmo raundu bija pataustīt, bet tur stāvot, kad es stāvēju, neviens normāls cilvēks pirms mēģina eventu nesaukt ārā. Tas tikai vēlni gājiens parādīja, kas viņš tāds ir. Tāpēc es ar lielāko prieku došu viņam iespēju iekāpt ar mani ringā. Jo tā bokseri nedar. Tā dara varbūt kaut kādu hokejistu vai mentes, nezinu. Bet bokseri tā neuzvedās. Pirms mēģina eventu nevienu nesauc ārā. Ar kādām emocijām, Kristap, tu šovakar kāpi arēnā Rīga, ja mēs atmetām visus izaicinājumus un piekrišanas tieši cīņā pret Deniju Viljams? Es 3 mēnešus kapāju. Tur, reka, man stūrīja mans treners Josefs Kovči. Es 3 mēnešus dzīvoju sporta zālē, otrajā stāvā, bez televizora, bez siltā ūdens, bez veceniem, bez nekā. Es dienu dienā trenējos dēļ 10 sekundēm šeit. Dēļ 10 sekundēm. Paldies jums visiem. Paldies maniem vecākajiem brāļiem. Paldies manai ģimenei. Īpaši paldies manai mambai, kas šausmīgi pārdzīvoja. Protams, paldies manai dzimtajai pilsētā.
Kristā, paldies par uzvaru. Apsveicam Kristam Zutis ar kārtīgu punktu uz i. Noslēdz fantastisko PUFBET 101 Firing Championship. Organizētāju vārdā mēs sākām jums milzīgu paldies. Un, draugi, šovakar After Parties studijā 69 laipni aicināti pilnīgi visi. Tā kā gaidām nākamos 101 Firing Championship vakarus. Sekojam līdzi un laipni aicināti kungi Blaumaņielā 28 pēc sava labākā uzvalka beigā sūts. Paldies! Redzam, rīngā Kristaps Zuti apsveic neviens cits kā